Re, viss ēters ir te! Iepriekšējās dienas laikā situācija plūdu apdraudētajās teritorijās pie Daugavas bija mainīga. Ūdens līmenis svārstējās starp Pļaviņām un Jēkabpili veidojas vižņi, un Jēkabpili izsludināja sarkano brīdinājumu. Pie pilsētas dambja aplūdušas vairākas mājas, un vietējie iedzīvotāji neatminas redzējuši šādus notikumus. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Pie Pļaviņām vižņi nekustīgi. Ūdens līmenis šodien kāpis, bet lielas teritorijas nav aplūdušas. Citāds skats pavaras, kad ierodamies Jēkabpilī. Ledus ir sakustējies un ūdens līmenis upē lēnām samazinās, bet dambja otrā pusē mājas pa nakti aplūdušas un ūdens prom neplūst. Pašvaldība cīņā izmanto visus pieejamos ūdens sūkņus, bet to jaudu ir par mazu, lai radītu būtiskas izmaiņas. Šī nama īpašnieks stāsta, ka māju atjaunojas tikai pirms 4 gadiem un pat iedomāties nevarēja, ka varētu nākties cīnīties ar plūdiem. Par laimi, mājas pamati ir augsti, bet posas tāpat būs nodarīts. Daļa ģimenes tagad nakšņo citviet. Pie manas māsas viņa aizbrauca tagad padzīvot. Nu kā, to tur nestrādā, nekas nestrādā, iebraukt nevar mašīna. 4 gadi dzīvojam, atremontējam māju, žēl, protams, aplūdes viss, ieguldīta nauda, pārdzīvojam, protams. Satiktie vietējie iedzīvotāji stāsta, ka pēdējo gadu laikā šādi nav bijis. Parasti aplūst Pļaviņas, nevis Jēkabpils. Vairāk iedzīvotāji piemin plūdes 1981. Gadā. Plūti pārdzīvoti tādi, ka toreiz 81. Gadā mēs bijām tur salas Jāņos. Bija nu, vairāk man auguma ledus gabali. Stāvēja Jāņos. Kopš dzīvo Jēkabpilī, taču ir pirmā reize par Pļaviņas aplūst, bet Jēkabpils nav bijusi. Nu, ir bijušas šeit, tur tālāk izveidojušās peļķes tādas, bet nu, tā, kad ir līdz logiem, nav bijis. Tur tālāk ir mašīna reāli līdz pat augšai. Tikai pēcpusdienā no Rīgas ierodas lielajaudas ūdens sūknis. Zem ūdens līnijas jau ir kāda automašīna. Tikmēr citu auto vietējie glābi, lai tam nebūtu tāds pats liktenis. Plūdu draudi novērtāti kā ļoti bīstam arī ārpus Jēkabpils pilsētas. Sociālajos tīklos redzami vairāk video ar aplūdušām viensātām. To video arī autosportists Reinis Nitiš, kurš lietotnē Instagram publicējas video ar kaimiņa kaķa glābšanas operāciju. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.